Aizskriet no aizējošā gada likstām jaunajā gadā. Šim mērķim sekoja 15. Ikgadējā jaungada skrējiena organizatori, kurš notika 30. decembrī. Apmēram 100 Daugavpils iedzīvotāju un ciemiņu satikās vienības laukumā, lai svētku priekšvakarā jautri un moži pavadītu savu brīvo laiku. Tieši gadu atpakaļ pilsētas vicemērs Jānis Dukšinskis apsolīja, ka nākošajā reizē noteikti piedalīsies skrējienā un savu solījumu turēja. Pagājušajā gadā man nesanāca piedalīties, šogad es domāju, ka kopā ar tautas klasi mēs noskriesim, jā, un es domāju, tas ir brīnišķīgs tāds moments gada beigās jaungada skrējienu, jo Daugavpilī tas jau notiek jau ne pirmo gadu, un ir tāda sakām vārds, kā pavadīsim veco gadu, arī sagaidīsim jauno, un līdz ar to, ja veselīgi interesanti pavada cilvēki veco gadu, arī jaunais gads būs skaists un interesants un veselīgs. Arī sporta pārvaldes vadītājs Mihails Jenbajevs ieradās uz pasākumu sporta kostīmā un kopā ar citiem dalībniekiem saņēma starta numuru. Cerams, ka ar mūsu pieredzi, jā, ar mūsu piemēru viņi izies no mājām un piedalīsies mūsu pasākumos. Vieni skrēja aplī, citi visus piecus. Šoreiz distance nebija tik svarīga, viss bija priekš sava labā garastāvokļa un prieka. Finišā dalībnieki saņēma piemiņas nozīmītes un saldās balvas, bet tiem, kuri vēlējās sasildīties, bija piedāvāta karstā tēja.